Iepazīsimies ar Latvijas armijas leitnanti Santu Marozovu. Viņa ASV armijā radīja revolūciju jeb apvērsumu tur pierastajā apmācību sistēmā. Aizbraucot uz turieni, izrādījās, ka viņiem pēc tradīcijām neviena sieviete kainiekos nav bijusi un neviena arī kursā nevienā nav piedalījusies. Un līdz ar to, tad pirmais, kas viņiem bija tāda pretreakcija, ka izrādās sieviete vispār nevar piedalīties ne kursā, nes būt arī kainiekos. Un tad sākās revolūcija. Īsumā stāsts ir tāds, ka, lai apgūtu zināšanas, kas nepieciešams mīnmetēju vada komandierim, leitnanta Morozova tika nosūtīta uz kursiem ASV. Bija komandieri, kas atļāva, tad nākamajā augstāk atkal aizliedza, tad atkal atļāva aizliedza. Es nezinu, kā tur beigās sanāca, acīm redzot, mūsu ministrijas un Nacionālo bruņoto spēku vadības un manu komandieru darbības rezultātā un izdarītā spiediena dēļ. Tad pieņēmu lēmumu, kas ir par labu manu, un izņēmumu kārtā man tika atļauts piedalīties šajā kursā. Pastāstiet par to kursu, kas tur notiek? Vairāk tā ir mīnmetēju datu aprēķināšana, kas ir vajadzīga tam, lai saprastu, kurā brīdī un kādi dati ir nepieciešami, lai mīna nonāk tieši tur, kur viņi nepieciešami. Un arī kādi ir tie labākie veidi, lai efektīvi nospiestu pretinieku. Un kādu šaušanas veidu izvēlēties attiecīgas taktiskajai situācijai. Leitnanta Santa Marozova ir mīnmetēju vada komandiere. Viņas pakļautībā ir 30 karavīri, kur veido apkalpes 6,81 mm mīnmetējiem. Uguns atbalsts ir organiska sastāvdaļa katrai rotai un bataljonam, vismaz mīnmetēji noteikti. Un tie ir tie, kas paši pirmie spēj sniegt spēcīgu un ātru uguni pret pretinieku. Mīnmetēji parasti nekad nav blakus pašām vienībām, kas ir uzbrukumā. Jo, kā saka, ja mīnmetējnieks redz pretinieki, tad kā ir zaudēta. Un tad līdz ar to mīnmetēji vads atrodas aizmugurē, pietiekamā attālumā, lai nosektu vairākus kilometrus vienībai uz priekšu. Un tad arī darbojas pa iepriekš ieplānotiem mērķiem vai arī vienībās atrodošie uguns koriģētāji pieprasa pa jebkādiem mērķiem, kurus viņam ir nepieciešams noklāt tur uguni. Cik tālu var šaut mīnmetējs? 5,6 km. Tas ir tieši 81 mm. Šī gada jūlijā apritēs gads, kopš leitnanta Santa Marozova absolvēja Nacionālo aizsardzības akadēmiju. Pēc izlaiduma viņa tika nosūtīta uz kaujas atbalsta bataljonu un kļuva par mīnmetēju vada komandieri. Kāpēc jūs izvēlējāties būt par karavīru? Esmu Latvijas patriots. Vēlējos kaut ko darīt savas valsts labā. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?